Pirmā palīdzība, tas ir tas, par ko visvairāk cilvēki grib zināt, bet ir dažādi arī viedokļi. Es lasīju tieši pirms šīs prezentācijas, lasīju vairākus rakstus, jā, un droši vien tas ir atkarīgs arī no tā, kādu eksperimentu un kādu pētījumu cilvēki ir veikuši. Bet, nu, visefektīvākais izrādās, ka dzīvnieku var atdzesēt arī ieguldot ūdenī, jā, uzreiz pēc sacensībām vai izlaižot caur kaut kādu ūdens baļļu. Bet tam ūdenim nav jābūt ļoti augstam. Viņam jābūt ir apmēram 30 grādu temperatūrā, un tas ļoti efektīvi dzesē viņu. Un tie pierādījumi, kad viņš ir efektīvāks, tas dzīvnieks atdzesējās efektīvāk nekā, kad viņu liek uz kaut kādiem paklājiņiem atvēsinošiem vai liek kaut kādos vispār dušās. Nu, strauja atdzesēšana, atkal pārāk strauja atdzesēšana, tā nav ieteicama, jo tas var radīt dažādas atkal problēmas ar iekšējiem orgāniem, ar kaut kādām iekaisuma problēmām un tā tālāk. Protams, jādod dzert ūdens. Nu, ja suns grib, viņš arī pats pieiet padzerties. Nevajadzētu dot dzert tik, cik viņš grib uzreiz visu, nu, visu bļodu vai lielā daudzumā. Nu, jo citreiz viņi var sadzerties tik daudz, ka viņi uzreiz atvēm to visu. Ja, tāpēc jādod dozēt. Noteikti jānogādā suns ēnā. Ja, ja kaut kādas jau redzamas hipertermijas pazīmes, tad nogādājam ēnā. Ja ir kondicionieris vai kondicionēta istaba, tas ļoti labi palīdz atdzesēties. Ja, ar automašīnu jābūt uzmanīgiem, jo slēgta telpa, kas ļoti ātri uzkarst, viņa var radīt atkal paaugstināt temperatūru gan tajā mašīnā, gan arī pārkaršanas iespējas. Un, jā, nu, pie veterinārā ārsta jāved tad, kad jūs esat jau snieguši kaut kādu pirmo palīdzību. Jā, nevajag uzreiz to suni grābt, ķert tādu, kāds viņš ir, un vest pie veterinārā ārsta, nu, sākam mēģiniet kaut vai apliet ar ūdeni, drusku viņu atdzesēt, iedot padzerties, un tikai tad vest pie veterinārā ārsta. Ir aizdomas, ka, nu, tiešām viņam pārkaršanas pazīmes. Protams, pie ļoti augstas temperatūras, kas ir 43 grādi, var sākties smadzeņu tūsks, plaušu tūskas, niera problēmas, un varbūt jau neatgriezeniski procesi, jo olbaltumvielas sāk novārdēties organismā. Tāpēc ar to būtu jābūt ļoti uzmanīgiem. Efektīvi ir dzesēt, ja dzīvnieks ir gulošs, tad viņiem pabāž ledus, nu, ledus ķermenīšu vai augstumu ķermenīšu apsietas ar dvielu, ar segu zem padusēm, zem ciskām, pavēdere un galva. Ja? Jo tas samazina iespēju dzīvniekam pārkarst. Un samazina arī iespēju veidoties visādām tur plaušu tūskām, elpošanas problēmām un smadzeņu tūskām un tā tālāk. Sistēmas, nu, tas jau pie daktere. Ja, un, protams, ja mēs ilgstoši to organismu dzesējam vai kaut ko tādu, mēs atkal varam panākt pretēju efektu. Tas gan nenotiek ļoti ātri, bet tas ir iespējams. Tātad, un ja ķermeņa temperatūra nokrītās zem 36 grādiem, tad dzīvnieks jau sāk meklēt siltumu, ierokas kaut kādos palagos, segās, dreb, vājums, mazkustīgums, kavēta apziņa, sāk elpošanas, stīvas kustības, nu, pazemināts asinsspiediens, lēnāka sirdsdarbība un nu, ļoti jau komatozā stāvoklī, tad viņam paplašanās zīlītes un viņas paliek arī fiksētas. Tad viņš vairs nereaģē uz apkārtējo vidi. Nu jā, tad mēs viņus ietinam, mēģinām sasildīt atkal. Tas ir viss par termoregulāciju. Ir ļoti svarīgi zināt elementāras lietas, lai mēs nesadarītu kļūdas, nu, un nenodarītu pār tam dzīvniekam.
Tad es mēģināšu iet pamazām cauri tam visam. Jā. Kādi gadījumi tiek uzskatīti par dzīvībai bīstamiem? Nu, protams, ka viss ir atkarīgs no smaguma pakāpes un traumas nopietnības, jā, bet ir dažādi veidi traumas un ir vieglas traumas, ir smagas traumas, ir dzīvībai bīstamas traumas. Spēcīga asiņošana ir ļoti tāda uzmanīga lieta, ar ko jābūt jums pašiem uzmanīgiem un ko parasti cilvēki aizmirst izdarīt, ja, kad vienkārši, ja jums ir kaut kāda asiņošana, ja tiešām kaut kas asiņo, kaut vai kāja pārgriezt, vai kaut kas, kaut kāda brūca uz kakla vai brūca uz sāna, tas vienkāršākais, pirms jūs skrienat pie veterinārā ārsta, vismaz apsieniet to brūci, uzlieciet spiedošu pārsēju. Ja varat uzlikt žņaugu pareizi, kā viņš jāuzliek, tas būtu ideāli, jo, ja ir venoza asiņošana, žņaugs ir jāliek augstāk virs brūces, ja ir arteriāla asiņošana, tad jāliek vai nu uz brūces, spiedošu pārsējas, vai nu jāmēģina viņš nospiest pēc iespējas stiprāk. Nē, tas, nu, tas nav elementāri arī mums, jo varbūt arī maisīta asiņošana. Ja? Tāpat gan venos, gan arteriāli, ja viņš pārgriezas, piemēram, viss, gan arterijas, gan saites, gan vēnas, ja? Tad varbūt arī kopējā asiņošana. Tāpēc arī vetārstiem arī nevienmēr viegli to atšķirt. Bet parasti ir tā, ka ja tev ir pulsējoša, ja? Tad jums jādomā par arteriālo. Ja viņi tek lēni, pakāpeniski, tad jūs domājat par venozu. Jā, bet otra lieta, ko jūs varat arī darīt, vienkārši, es sāku piespiest, uzlikt pārsēju, pirms jūs skrienat pie veterinārā ārsta, jo mums ir ļoti daudz klienti, kas vienkārši atbrauc uz klīniku, visa klīnika pludo, visa mašīna pludo, pats saimnieks viss vienā sasenīs, nu, cik, tas ir dažas tikai minūtes. Uzlieciet pārsēju, jūs pasargāsiet dzīvnieku no lieliem asins zudumiem un tādā veidā jūs varat izglābt viņam dzīvību. Nu, izteikts neskaidrs izcelsmes sāpes. Nu, ja jūs redzat, ka dzīvniekam sāp, ļoti dažreiz grūti pateikt. Viņš vienkārši guļ, jā, viņš neizrāda neko, bet, nu, ja viņš tur ir sačokurojies, uzmet skūkumu, negrib pārvietoties, nereaģē ne uz kādiem kairinājumiem, tad arī noteikti viņu vajadzētu vest pie veterinārā ārsta. Kas mums ļoti bieži gadās, kaķu urīna trakta problēmas, kad tiek nosprostots urīna trakts. Ja, kaķis nevar pačurāt ilgstoši. Viņš mokās, viņš iet uz tualeti, tur mēģina kaut ko spiest. Nekas nenotiek, kamēr nesāk kaķis vemt, saimnieki nereaģē. Vemšana parasti parādās otrā, trešā dienā tikai pēc tam, kad tev nosprostojies, ja tu suru intrakts. Un tad tu sāc ārstēt gan to, gan narkozi dodot, tas atkal ir bīstam, jo viņam paaugstināts ir kālija līmenis asinīs un tā tālāk. Tāpēc, ja jūs redzat, ka jūs dzīvnieks ir diskomfortā, viņam tiešām ir lielas sāpes, nevajag gaidīt 2, 3, 4 dienas. Tādā veidā jūs varat tikai nogalināt savu dzīvnieku. Viņa iet par ilgstošām sāpēm, jā? Nē, nē, tas arī ir par akūtām. Bet, piemēram, kāms tur vienmēr būtu treniņu laikā vai sacensību? Nē, nē, protams, es nerunāju varbūt par tādām. Ja tev, piemēram, ir ļoti smagas vēdera sāpes, ja, kad nu, tas dzīvnieks uzmet skūkumu, tu pieskaries pie vēdera, vēders ir ciets, viņš tur uzreiz sāpīgi reaģē uz to. Jā, tad, nu, tomēr labāk būtu pārbaudīt, nevis gaidīt. Jā, vai arī muguras sāpes, diska trūces vai kaut kas tāds, jā, ka viņš tur, ja dzīvnieks sāk vilkt pakaļ kājas vai nevar iekāpt mašīnā, jā, vai tu pieskaries kaut kur un viņš uzreiz jau kauc un raud, nu, tad labāk tomēr parādīties. Nu, saindēšanās ar cilvēku vai dzīvnieku medikamentiem, jo dažreiz ir tā, kad
vai nu kļūdās devā, vai nu kļūdās tajā medikamentā, ko dod. Jā. Mums arī ar kaķiem ir ļoti bieži, kad tie blusa pilieni, kas ir domāti suņiem tikai, viņi tiek iepilnāti kaķiem un tad notiek saindēšanās. Jā, un, tad ar tiem arī pēc iespējas ātrāk būtu jārēģē. Pirmais, kas ir jāizdara, jānomazgā tas kaķis un pēc tam tikai brauciet pie vetārsta, nevis atkal gaidiet, skatāties, kas tur notiek un tā tālāk. Saindēšanās ar ķīmiskām vielām. Tas gan notiek ļoti reti suņiem, bet ir arī tādas problēmas. Nu, čūsku kodumi. Tie ir arī atkarīgi no tā, kāda čūska iekodusi, cik daudz viņš saņēmis ir to indi un arī no individuālās jūtības. Bet tos arī vēlams ir pēc Nē, zelgts, tur tas nē. Es domāju par odzi, par indīgām čūskām. Jā, jo tieši no čūsku kodieniem, ja mēs ātri nereaģējam, ja mēs neizskalojam tos kompleksus, kas veidojās asinīs, olbaltumvielu kompleksi, viņi var radīt ļoti lielas problēmas ar nierēm. Un var atteikt nieres, var sākties nieru problēmas un nu, tādas lietas. Šautas brūces, nu tas vairāk uz medības suņiem attiecās, bet tā kā jūs suņi arī dažreiz kaut kur mēdz aizmukt. Ir kaut kādi arī mednieki, kuriem nav smadzeņu, jā, un tad viņi var sašaut arī jūsu dzīvniekus. Nu, kostas brūces, tās noteikti jums ir visbiežākās. Tās tādas, kas ir regulāri jums sastopamas, un nu, ar tām tad ir jābūt arī jāskatās, cik viņas ir nopietnas, cik smagas. Jā, jo man tagad arī aizvakar atveda vienu Yorkshire terjeru, kuram bija sažļembāts vienkārši kakls no vienas vietas sagrausts. Jā, un tur arī nevarēja saprast, kas asiņo vai no kurienes asiņo vai kas tur notiek, vai tur trahē ir pārgrausta vai barības vecs ir pārkosts. Nu, tur arī mēs vienkārši uzlikām tikai pārsēju, ielikām traheotūbus, un turējām viņu divas dienas pie narkozes, skatoties, kas tur notiek. Nu, tagad viņš ir atgājis drusku. Paldies Dievam, viņam nav pārkost lielie asinsvadi un nav lielie nervi bojāti, bet cerams, ka viņš dzīvos. Pirmais, ko jūs varat noteikt mājās, katram ir kaut kāds tavegils vai suprastīns vai kaut kas tāds iedot. Ja tas nestrādā, nepalīdz, nu, tad pie veterinārā ārsta. Jo, protams, tās tūs, kas veidojās, viņas var radīt smakšanu, var aiztūkt elpošanas ceļi. Tas var radīt nopietnas apdraudējumas dzīvībai. Protams, arī kā tie un citi, tur var būt kuņa sagriešanās. Tādas problēmas, pa ko es teicu, kas notiek, tas ir dzīvībai bīstams. Jā, urīnceļa nosprostojumi, kad kaut kāda akmentiņa iesprūst urīnceļos un nevar pačurāt ne suņi, ne kaķi. Tas arī ir bīstami. Nu jā. Tā, kad jūs redzat, piemēram, notriektu dzīvnieku vai nu, automašīnu notriekus vai smagi sakropļotu dzīvnieku vai jā, viņš tur sakāvies ar kādu. Ļoti svarīgi, lai jūs paši netikt ievainot, lietojot uzspurni. Jo pat smierīgākais dzīvnieks, kuram varbūt laust kāja vai nopietni bojājumi, viņš var kost, tad, kad jūs viņu kustināt. Tāpēc pirmais, ko mēģiniet, lai aizsargātu pašu sevi, uzlieciet uzspurni, lai tā būtu drošāka. Protams, viegli pateikt, ka ir jāsaglabā miers, bet to parasti, tad parasti sākās histērijas, parasti aizmirst visu uz pasaules. Jā, bet nu, mēģiniet tiešām saglabāt mieru, sazvaniet savu dakteri, ja jūs zināt, daktera telefonu numuru, nu, droši vien visiem tagad telefonu ir pie rokas, tad mēģiniet viņus sazvanīt
un pakonsultēties, kas šādā situācijā jums būtu jādara. Tad pirmās palīdzības ABC ļoti vienkārši ir atcerēties. Jums ir pirmais, kas jāatcerās, ir jāpārbauda elpa ceļi. Jā, vai nav kaut kas iesprūdis elpošanas ceļos, vai nav kaut kas iesprūdis kaklā. Ja kaut kas tāds ir iesprūdis, tad jāmēģina iztīrīt vai nu ar pirkstu, vai vienalga ar kādu kociņu. Nebaidieties, ja jūs satraumējat arī kaut ko tur iekšā, tad nu, tādā veidā to var ārstēt, bet ja viņš smok, jums nav daudz laika. Jums ir 5 minūtes, apmēram, līdz dzīvnieks nosmok. Protams, tad mēs sakojam, B ir elpošana. Jā, tad, ja dzīvnieks neelpo, tad vai nu jāveic mākslīga elpināšana, vai nu, nu pareizāk būtu mākslīga elpināšana un mākslīgā sirdsdarbība. Jā. Bet tas ir visvienkāršākais ABC, tas ir pirmais, par ko ir jāatcerās. Nu jā, tas ir tas, par ko es teicu. Ja ir brīvi elpošanas ceļi, ja nekas tur nav iesprūdis, tad mēs varam sākt mākslīgi elpināt, ja dzīvnieku piepūst, iepūst vienkārši gaisu, aizspiežam muti, pūšam degunā gaisu ar apmēram 3-5 sekundžu atstāru. Tad kādu brīdi atbrīvojam un var veikt sirds masāžu arī. Droši vien YouTube jūs esat redzējuši jau, kā cilvēki to dara. Ja neesat redzējuši, tad to var vienkārši apskatīties, jo ir citreiz tas tiešām nodara. Nu, tad ir, jā, tad tu neko īpaši nevar izdarīt. Jo tad tur bez īpaša aprīkojuma tur neko nevar izdarīt. Jāliek traheotūbas vai jāgriež, jāliek iekšā tā saucamie tūbusi, kas atļauj elpot un tā tālāk. Cik krasni tā traheotūbas? Tas ir atkarīgs no dzīvnieka. Principā to var redzēt pēc deguna spoguļa. Teorētiski tu vari izmantot. Nu, noteikti filmās jūs arī esat redzējuši, kad vienkārši pildspalas šito te iedur iekšā šito te kaklā un cilvēks sāk elpot un viss ir skaisti. Nu, tas ir tikai filmās. Dzīvē tik vienkārši nav. Jā, bet, nu, bezizējas situācijā, protams, var arī mēģināt griezt zem vairoga dzirdzera šeit. Iedurt iekšā, pagriež nazi, iebāž kaut ko iekšā, lai viņš var elpot, bet nu, te ir jugulārā vena, te ir miega artērija, te ir dažādi nervi, jā, tāpēc, nu. Tāpēc ar to tā diezgan skaisti izskatās filmās, bet ja tev nav pieredzes, tad nu, tad tas tā. Nu jā, tad vēl. Es jau drusku pieskāros šitam, bet, nu, principā traumas var būt dažādas. Gan mīkstu audu, gan kaula audu, gan iekšēju orgānu bojājumi. Jā, visnopietnākās ir autotraumas, jo sitienu un kritienu, jo mēs bieži neredzam to bojājumu, kas ir no ārpuses. Mēs neredzam, kas notiek iekšpusē. Un reizēm iekšpusē tie bojājumi var būt lielāki nekā no ārpuses. Un arī, nu jā, bīstamākie ir liesas plīsumi, urīnpūšļa plīsumi, kas var notiekt aknu plīsumi, ja, pie lieliem sitieniem, pie lieliem bojājumiem un plaušu tūsks. Tas, kas veidojās plaušu asiņošanas un tūsks. Sitieni, kritieni, nu jā, nu tas ir ja no kaut kāda augsta. Paaugstinājumu kaut kur nokritis no kāda stāva un tā tālāk, kas vairāk kaķiem. Kodumi, nu, tie ir ļoti bieži sastopami, griestas, plēstas, brūces. Tas arī ļoti bieži sastopams, viss atkarīgs no tā, cik viņi ir liela trauma, cik dziļa brūce, cik nopietnas bojājums un tā tālāk. Bet pirmais, nu, es saku, pirmais arī kodumiem uzlieciet pārsēju, apsaitējiet,
pirms jūs braucat pie daktēra un pirms jūs kaut kur skrienat. Ja ir apdeguma aplaucējumi, apdegumiem pirmā palīdzība ir ļoti būtiska un aplaucējumiem, kad jūs uzreiz uzliet augstu ūdeni un patecinat virsū to augstu ūdeni vairākas minūtes. Pirms jūs kaut kur skrienat, pirms jūs sākat lietot kaut kādas ziedes vai kaut kādas smēres, jā, jo tas arī cilvēkam tāpat ir, jo jūs ātrāk atdzesiesiet šo vietu, jo mazāks termiskais bojājums būs dziļākajiem audiem, jo mazāk būs problēmas ar smagiem bojājumiem. Elektriskais šoks, nu, tas ir arī atkarīgs no tā, cik nopietnas elektriskais trieciens ir bijis. Ja kaut kur dzīvnieks ir nu, trāpījis pie atvērta, vai ne atvērta, bet nu, nokritušā elektrības vada, ir kontakts bijis, nekad negrābstieties ar rokām uzreiz pataisno, neceliet viņu nost, jo jūs dabūsiet tādu pašu triecienu. Jā, mēģiniet vai no ar koku, vai no ar kaut ko tādu pirms, nu, ja nevar atslēgt, protams, kaut kādu rubiļņiku, izslēgt to elektrības piegādi. Nu, pārkaršana, apsaldēšana, mēs šodien jau par to runājām. Nu jā, te ir draudzīgi kodieni. Asiņošanas varbūt arī, kā es minēju, dažādas iekšējā asiņošana, periferā asiņošana venozā, arteriālā un jauktā. Jā, bet jebkuros gadījumos, ja arī jūs neesat pārliecināti, kāda asiņošana, kāds asiņošanas veids jums ir, pirmais ir uzliekiet spiedošu pārsēju, apsieniet. Un tādu spiedošu pārsēju jūs varat turēt apmēram 2 stundas. Nu, parasti 2 stundu laikā jūs jau tādu, tad esat nogādājuši viņu jau klīnikā vai kaut kur tā. Ja ir kaut kādas laustas kājas vai brūces, jā, arī visvienkāršākais, nu, kad mēs bieži redzam, toiterjeri, kas mums nāk, nokrituši no gultas, vienkārši kāja ir pārlausta, karājās. Nu, mājās var pielikt kaut vai kociņu apsiet, lai nav viņam tik sāpīgi. Jo tā viss kājas tirināšanās, karāšanās, kad viņa ir salausta, tas ir tiešām sāpīgs process un dzīvniekam var iestāties arī šoks. Nu, jā, sāpes var būt dažādas. No vienkāršiem sastiepumiem vai nelieliem sasitumiem līdz kaut kādām nopietnām jau izmaiņām locītavās un muskuļu atrofijām, ko rada hroniskas sāpes un tādas lietas. Grūti pateikt sunim par galvas sāpēm, jo viņš to nesaka mums un to mēs nezinām, vai viņam tiešām sāp galva, vai viņam sāp kaut kas cits. To ir ļoti grūti pateikt. Saindēšanās varbūt arī ar medikamentiem, ar sadzīves ķīmiju, ar pesticīdiem, žurku, peļu indēm. Ļoti bieži saka tie indes pārdevēji, kad suņi neaiztiek ne žurku, ne peļu indes, ne kurmju indes, bet, diemžēl, viņi spēlējoties vai rotaļātojoties, viņiem ir interese par to visu, un ja viņi tiek klāt, viņi vienkārši kaut vai aiz bezdarbības sāk graust tos kubiciņus un arī bieži apēd. Tāpēc nevajadzētu viņu slikt tās indes suņiem, kaķiem pieejamās vietās. Nu, saindēšanās ar barību. Tas ir domāts vairāk, ja ir lietot kaut kāda vecāka barība vai konservi, kas ir bijuši ilgstoši siltumā uzglabāti vai nepareizi uzglabāti. Un tad viņos var attīstīties anaerobās baktērijas vai botulismu baktērijas un tādas lietas. Līdz ar to tas var izraisīt arī saindēšanos. Un šokolāde, jā, protams, tas, ko mēs bieži nepamanām, kad vienkārši uzliekam šokolādi svētkos uz galda, jā. Liekās, ka neviens viņu neaiztiek, bet beigās suns uzlic uz krēslu, pēc tam tiek pie galda, nu, apēd veselu kastīti ar šokolādu un tad sākās mums problēmas. Nemšanas, caurējas,
nieru problēmas, aknu problēmas. Pirmās palīdzības aptieciņa, nu, tas ir tas, ko jums vajadzētu mājās katram turēt, vismaz lai būtu ar ko uzreiz rēģēt, ja ir kaut kādas nopietnākas problēmas vai nu, vienalga pie sīkām brūcēm, pie traumām un tā tālāk. Kas tā elzabets? Tā ir tā saucamā grāfa apkakli. Ja, tas ir tā taura saucamā, kuru mēs uzliekam, lai viņi netiek laizīt brūces vai kost brūces vai nu, tā tālāk. Jā. Antiseptisks šķīdums, tas ir spirts galvenokārt. Jā. Ūdenreša pārskābe ir ūdenreša pārskābe, jodas spirts šķīdums, nu. Antiseptiskais, jā, vai nu spirts, vai nu chlorheksidīna šķīdums, nu, tas ir tas, kas darbojās pret baktērijām, pret dažādiem ierosinātājiem, baciļiem. Protams, aptieciņa var būt arī daudz plašāka. Jā, jūs viņu varat arī daudz nopietnāk ekipēt un tā kā jums ir sporta suņi, jums varētu būt arī kaut kādas ziedas, jā, un visādi tur adata šūšanai, jā, un arī tā saucamie, nu, pēkšņi aizmirst, kā ir splinti. Skavas? Ar skavotāju, protams, ir vienkāršāk, ja tu pirmo palīdzību domā. Nu, ja tu vari labi sašūt, ir diegu, protams. Tas ir nopietnāk, stingrāk, bet... Nē, nu ir dažādi durvi. Tas šūs ir dažādas, ko tu vari likt, bet... Bet, jā, skavotāja ir ātrāk, vienkāršāk. Jā, un... Nē, papīrs. Nē, tur ir speciāli tādi medicīniskie skavotāji. Bet tos var nopirkt. Viņi ir, tur ir apmēram 20 skaviņas iekšā. Ja ir nelielas brūces, viņi pat ļoti efektīvi. Mēs arī bieži izmantojam, ja ir nelielas brūces. Un skavotājs ir labs ar to, ka tās metāliskās skaviņas viņas mazāk rada iespēju baktērijām iekļūt tajā brūcē nekā diegiem. Jo pītie diegi parasti, kas ir, nu, tie arī vada bakteriālo infekciju cauri brūcē. Ja ir monofilamentais diegs, tad, protams, ka tā ir mazāk iespēja. Filamentais. Apmēram, jā, makšķerauga. To var izmantot arī, jā. Nu, jā, principā jau atšķirība nav liela. Es domāju, ka... Ja jūs sašujat to brūci ar makšķerauklu, protams, iespēja lielāk inficēties, bet tas diegs vienkārši ir sterils. Tāpat makšķerauklu vien ir.